Šovakar pastaigu ielas garumā mēs iesākam ar visskaistāko šī decembra saulrietu. Ikdienā tāds saulriets pieder Andreja salas, Ķīpa salas un eksporta ielas iedzīvotājiem. Eksporta iela sākas pie muitas, sēkas zem vanšu tilta un gar Daugavu aizvīst līdz Katrīndambim. Iela ir divas trases, vecā atrodas tuvāk citadelei, bet jaunā vīz gar ostu līdz Elizabetes ielai, kur abas saplūst vienā. Iela pirmoreiz iezīmēta 1903.–1908. Gada pilsētas uzmērīšanas plānā, bet eksporta ielas vārds parādās 1914. Gadā. Iela ir kāda īpatnība. Namiem ir gan pāra, gan nepāra numuri, bet tie visi atrodas vienā ielas pusē, jo otrā pusē ir upe un osta. Iela iegūsi arī daļu ostas teritorijas starp Vanšu tiltu un Andreja ostu, tā saukto muitas krastmalu. Šī vieta, kur mēs tagad esam, sākās no dambiem, kas bija Daugavas straumes regulātori. Ja? Un tātad 19. Gadsimta pašā pēdējā posmā notiek visvērienīgākie hidrotehniskie darbi visas ostas vēsturē. Nu, un tad, kad uzbūvēja tos straumi virzītājus, ja, tad šī vieta teorētiski sāk aizpildīties. Juridiski tas tiek noformēts ar to brīdi, ka uzbūvēja šo jauno muitas māju un izveido tā saucamo muitas dārzu, jo vispirms valstī vairāk interesē imports, nevis eksports. Un viņi sāk pastiprināt, kontrolēt tās, tos mehānismus un ierīces un iekārtas, kas nāk uz rūpnīcām, kas nāk uz iekšzemi. Šo muitu ierikoja 1875. Gada, kad izbūvēja muitu sēku. Pēc tāda tipa projekta visā Krievijā vienādas muitu sēks, bet arhitekts zināms Nikolais Trūsovs. Man aizmuguri 1727. Gada būvēta kazarma sēkas, kur atradas Banderovas telpa, Banderovai tēju un cigaretes. Vakas ir nelielā akcīzes ēka viens stāva. Tas ir bijušo citadeles sargumāju, kas arī piemēroja muitas vajadzībām. Galvenā kontrabanda Latvijas laika bija, protams, alkohols, kā arī šodien, bet cigaretes un tēja nebija kontrabanda. Kontrabandas prece otru vietu aizņem manufaktūru un trešo vietu aizņem galantērijā. 19. Gadsimta vidū Daugavas regulēšanas darbu gaitā izveidojas Andrejs sala, kas gadsimta beigās pārto pussalā. Tieši te 19. un 20. Gadsimta mijā izbūvē Rīgas eksporta ostu. Labības elevators un siļķu brāķis, ogļu noliktavas un saldētavas, bet labos gados preču un pasažieru vilciens no Rīgas stacijas kursē pat divreiz dienā. Protams, ka šis jēdziens eksporta osta visdzīvāk atmiņā vēl ir saistāms ar to pirmskaru Latviju, kad bija slavenais sviests un bekons un kaņepes un medus un kas tik viss ne, un koku materiāli. Tas dzelzceļš atbrauc, viņš jāizlādē un tam ceļam jābūt, vai ar zirgiem, ratiem, vienalga ar ko. Ja? Un tā sāk iezīmēties tā eksporta iela. Karam sākoties, protams, ka šī krastmala, šis rajons diezgan daudz ir cietis, un pēc tam padomu laikā tas ieguva pilnīgi noslēpumainu auri, jo padomu valsts ļoti kontrolēja ārējo ekonomisko tirdzniecību. Tur parādījās lieli nepāredzami žogi, kur daudz stāv vēl šodien, un izveidojās tāds tabū, ka šeit pat nedrīkst nekur pārā, nu, labāk neparādīties, ka tev nepieskaita pie kaut kādiem nelegāliem tirgoņiem. Ja? Nu, tas arī radīs zinām kaitējumu cilvēku apziņā, ka viņu tādā ikdienas dzīvē osta kā tāda nav. 1972. Gadā uzceļtam laikam supermoderno Rīgas pasažieru ostu, bet pēdējos 40 gados eksporta osta Andrejsalas teritorija pamazām atdod pilsētai, pati atkāpjoties uz salas tālāko galu. Agrāku rosību simbolizē vien ostas dzelzceļš, kas atdala eksporta ielu no Andreja ostas ielas, bet stacija Rīga krasts un noliktavas vairāk ir vēsturiskas liecības bijušajam. Šī teritorija jau diezgan fasen tika plānota kā publisku un dzīvojamo funkciju izvietošana, bet kopš 2001. Gada vairums šo ēku pieder kompānijai Jaunrīga, un šeit īpašnieki ir Norvēģi, un līdz ar to šis te Port City uzņēmums ir nodarbojas ar plānošanu šajā vietā.
un apmēram 26 hektāru teritorijā te varētu izvietoties vairāk kā 10 tūkstoši iedzīvotāji, tad nedaudz mazāk banku un citu iestāžu darbinieki. Bet nu, plāns pat labi ir iesaldēts, kā mēs redzam šeit, faktiski ir tāda kontrkultūras oāze. Viņi ir paņēmuši mākslinieku sev palīgā un faktiski ar mākslinieku palīdzību pirms dažiem gadiem Andrejs tika uzlikt uz kartes. Jūtamies vienkārši brīnišķīgi šeit. Katru dienu nākamā prieku uz darbu. Grūti teikt kaut ko vienu izcelt, jo nu, viss ļoti patīk. Tas ūdens tuvums un kuģis un upe. Un tas, man liekas, ir tur tāds ļoti liels šarms. Ziemā Andrejs Salas mākslas dzīve klusi un harmoniski rit mākslinieku darbnīcās, reklāmas studijās un salonos. Skaļās akcijas, neparastās izstādes un publiskai apskatēji atvērtais radoši brīvais dzīves stils paliek siltajam laikam. Tur bija kādreiz korpusa ceks, tur mēs ienācām, tur bija vispār noārdījām visu sienu, tur bija visi kaļķi griezti, tur bija nenormāli, nu, pilns ar kaut kādām metālam, nu, kaut kādām metāla galdiem, visu pārējo taisījām remontu. Un arī tas, kad, nu, mākslinieku studijai man likās, cik fantastiski vasarā, tur ir lielās durvis, tu var atvērt, tu redzi, kā prāmas ieslīd, aizpeld, un tas ir tev tā kā pulkstens, ka tu zini tev, bet no jāskatās. Man liekas, ka man vēl joprojām nav pagriezt pa stundu atpakaļ aizpriekš pulkstens šeit. Nu jā, tā kā tā vieta tā kā vilka un vēl joprojām kaut kā gribas un nebūtu nav tā, ka pieti kad ir pietiekoši. Arī tas sasaistās ar manu pēdējo darbu, ko es tagad taisu, nu, pilsētas bērni, tātad, nu, kaut kas par pilsētu un kaut kas par cilvēkiem. Man likās, ka tā ir vieta, kas ir tāds tā kā ciematiņš, kur tu atnāc pāri sliedēm, un tas vairs nav centrs, kaut gan tev ir centrs, vai vecrīgi sasniedzami 5-7 minūšu attālumā. Mums varbūt pat nav laika vairs aizbraukt nekur, jo tu esi tajā ciematiņā, un tu drīzāk mēs aizbrauc uz jūru, bet jūra atved uz šejieni, piepūt piepūšamo basēnu, un tu pat ārā uz terases sēdi un skaties, kā prāmas aiziet, un cilvēki ar iepirkumu maisiņiem iet un skatās un nevar novaldīt savu smaidu. Andrejs Sala ir bagāta ar dažām vēsturiskām celtnēm pati. Pats simpātiskākā ir ar šiem te skurciņiem vainagotā vecā termoelektrocentrāle, kurā bija iecerēts, joprojām jau ir, izbūvēt laikmetīgās mākslas muzeju. Un šeit pat tika prominents arhitekts kā Rems Kulhāss aicināts, un Rems Kulhāss radīja skici, kas žurnālisti viņu veikli nodēvēja par kukaini dzintarā. Respektīvi šī vecā ēka tika ietērta ar tādu stiklotu ārējo čauli, izvietojot vajadzīgās muzeja un mākslas propagandas funkcijas. Diemžēl arī šis projekts ir iegūlies plauktos finansējuma trūkuma dēļ. Akustika šeit tiešām ir kā baznīcā. Elektrība ienāca Rīgā ap 1889. Tā stacionāri, jo ļoti daudzi bagāti cilvēki jau ierikojuši pagrabos elektrostācijas un vairākas rūpnīcas pa visu Rīgu ierikojuši neļavas elektrostācijas, kas apgādāja apkārtējos iedzīvotājus. Bija arī atklāts 1901. Gada elektriskais tramvajs, ko apgādāja rūpnīca Unions ar elektrību, un Rīga bija ieinteresēta, lai elektrība piederētu viņai, un tad Rīgas pilsēta 1901. Gada sāk projektēt Andrejs Sala šo elektrostaciju. Projektēja šo staciju arhitekts Kārlis Felsko, bet inženieris Oskars von Millers no Vācijas, kas visu elektrisko un mašīnu mehanisko daļu. Ēka ļoti interesanta. Viņa faktiski jugendstils ar vēsturisku pieskaņu. Un kad mēs braucam pa Daugavu, mēs redzam, ka tā it kā pareizticīga baznīca. Logu stūros vai stābos izmantota betona konstrukcija, kas savienota ar sarkano ķīgiri. Un toreiz tas varēja šo staciju apkalpot tikai augsti izglītoti inženieri, jo tas bija jaunums un bīstama lieta. Un izbūvē inženieru māju arī pēc tāda līdzīga stīla. Tagad atjaunot žogu stabi un saglabājušies jugendstila vārti, kas faktiski nav metināti. Jugendstila vārtu galā sēž gaiļi, kas sargā no uguns nelaimes gan elektrostaciju, gan akciju sabiedrības Latvenergo enerģētikas muzeju. Pirmie elektrības skaitītāji un smalki Kuzņecovu porcelāna fabrikas ražojumi, radioaparāti, gludekļi un matu žāvētāji, tik daudz dažādu lietu, kas raksturo mūsu sadzīvi. Bet bildēs inženieri un strādnieki, kas pieder enerģētiķu cumtei.
Aktrisei Verai Singajevskai Rīgas pirmā elektrostacija. Mūžam būs viņas tēta pēdējā darba vieta. Tas ļoti izšķirīgs, viņam bija brīdis, kad bija 18. novembris. Tāties, nu, Filipa, tev jau tie svētki neko nenozīmē, tu jau neesi latviets. Bet paps bija ļoti vispār mācīja, latviski runāja, un viss kaut gan viņš pēc tautības bija Ukrainas. Nu, viņš teica, jā, aiz savas labestības, viņš teica, jā, es palikšu pie tām mašīnām viens. Tur ir kādas divas jāapkalpo tas mašīnas, jo iet iluminācija liela 18. novembris. Tas jau, ziniet, kā te bija uz ielam ploškas dēga, mēs bērni dedzinājām, un viss skaisti bija. Sniegs bija, brauca ragotiņas, kur zirgu zvārgulīši skanēja. Nu, un viņš strādāja pie tiem. Pie tām divām mašīnām, un mēs bijām lepni, mūsu papstājas iluminācija. Bet notika nelēma, tur kaut kāds kloķis atsprāga, un trāpīja viņam taisnība pa pavēderi. Un viņam tur radās vēzes, un ar to viņš arī, kā saka, 18. novembris svinības, kas beidzās. Tā kā, ka nāk 18. novembris, es to gaidīt kā ar tādu prieku, bet arī ar tādām skumjām un sāpēm. Pretī ir tā saucamais Rīgas klusais centrs viena no labākajām teritorijām, dārgākām, greznākām un tiešām patīkami dzīvot pie viestudās, es domāju. Un arī plānotāji šeit, radot šo te detālu plānu, visām Andrejs savas teritoriju ir par to domājuši, tad zaļais koridors savieno ar šo vietu, kur mēs stāvam Andrejs savu ar viestudāru. Šeit, ņemot vērā vēsturiskā centra, tuvumā arī ir noteikts augstuma ierobežojums, pamatā tas ir 6. vēks, dažiem vertikāliem akcentiem salas ziemeļu galā. Tā kā tas viss varētu atgādināt tādu Oslo Akeri brigi, piemēram, ja mēs šeit iedomājamies ideālu variantu pēc gadiem 10-15. Forburga jeb priekšpils ir pirmais kompleksais kvartāla abūves projekts Rīgā. 1910. Gadā to izstrādā vācu arhitekts Vilhelms Resslers. Rīgas patriciešu cietoksnī ietilpst arī eksporta ielas 3., 4., 5. un 6. nams. Viss šīs ēkas ir būvējuši arī slaveni arhitekti, vācu arhitekti, Nikolais Norts, Hans Werners, Karlis Felsko un, protams, barons von Ostensaken. Bet no visam ēkam atšķiras ēka numur 5. Faktiski šī fasāde ir vairāk atgādina franču pīli ar visu simboliku, ļoti smaga simbolika, neproporcionāla, un Karlis Felsko tomēr piemērojas, kaut viņam ļoti skaisti. Citi projekti piemērojas pasūtītājiem. Pēdējo 6. māju Latvijas laika pārņemā vācu vecaku biedriba un šeit bija vācu kultūras centrs. Elizabetes Dancigeras namā eksporta ielā 3 līdz repatriācijai dzīvo vācbaltu gara aristokrātija, universitātes profesori, rakstnieki, žurnālisti. 1939. Gadā 3. dzīvoklī apmetas tautas mīlētais rakstnieks un bijušais eksportostas strātnieks Vilis Lācis. Eksporta ielas 3. nams, kurā Vilis Lācis ievācas 1939. Gadā un nodzīvo līdz pat bēgšanai kara sākumā uz Krieviju, ir savāda tāda savdabīga robežšķirtne, gan viņa dzīvē, gan viņa daļradē. Robežšķirtne rakstnieka un cilvēka biogrāfijā ir 1940. Gada 1. oktobris, kad liftā aiziet bojā viņa jaunākais dēls Ojāvs. 1940. Gadā padomju okupācijas vara Vili Lāci ieceļ par iekšlietu ministru, bet nedaudz vēlāk viņš pieņem tautas komisāru padomes, pēc kara ministru padomes, priekšsēdētāju amatu un līdzdarbojas represijās, kas vērstas pret latviešiem. Kāpēc? Iespējams, mīklas atminējums slēpjas šajā namā. Pēc vienas versijas Ojārs Lācis aizgāja bojā pašā parastākajā nelaimes gadījumā, kuri Rīgā bija pazīstami mājās, kurās bija ierīkots lifts. No šī viedokļa tā sensācija nebija. Pēc citas versijas mājā, kurā dzīvoja tautas komisāra padomes priekšsēdētājs, pie durvīm vajadzēja atrasties karavīram ar šauteni. Kurš katrs šajā mājā iekļūt nevarēja, un tādēļ šis arī varēja nebūt nelaimes gadījums. Pavērtas lifta šahtas duris, aiz kurām nebija lifta. Šis fakts nobeidza rakstnieku
kurš apklusa uz 2 gadiem. Labākie darbi bija jau uzrakstīti. 1966. gadā padomju vāra eksporta ielu pārdēvē Viļa Lāča vārdā, bet 1991. Gadā iela atgūst savu pirmo nosaukumu. 18. Gadsimta otrajā pusē starp Gustavu salu, tagadējo Viesturdārzu un Daugavu uzceļ vienu no upes aizsargdambjiem – Katrīna dambi. Pēc nostāstiem dambja būve esot uzraudzījis pati Krievijas ķeizariene Katrīna otrā. Šeit atrodas Katrīnas pils. Kadreiz bija plašas verandas, var redzēt, ka tur ir ļoti augstas telpas, augstiem griestiem un plaši apartamenti priekš cariskas ģimenes. Mēs pašlaik stāvam pie dažam ēkam, kas uzbūvēta apmēram ap 1904. Gada sakara ar Rīgas krasta stāciju dzelzceļa stācijas izbūvē. Šis ir dzelzceļnieku kazarmas. Pēc otra pasaules kara sāka osta attīstīties un, protams, ka ostas priekšniekiem un darbiniekiem izbūvēja ļoti košas mājas. Eksporta iela 10. ēka, kas būvēta pilnīgi pēc Maskavas pasūtījumas, tā kā Staļinu pils 1940. Gados. Un te mēs varam redzēt, kā viss šī zeme te uznesta virsū. Rajons ļoti kluss un mierīgs. Šeit strādnieki dzīvoja. Visi viens otru pazina un neviens neskandalējās. Ļoti mierīgs rajons. Nam pārvalda Viesturdārs nomainīja mūsu namiem jumtus un notek caurules. Kāpņu telpās ielika jaunus logus, bet izremontējām tās par pašu savākto naudu. Mums pat uz palodzēm stāv puķu podi. Ludmiliņa Krāsova eksporta ielā nodzīvojas gandrīz 50 gadu. Viņas māsa un vīrs strādājuši ostā, bet viņa pati bijusi civilās aizsardzības dienestā. Zem šī kalniņa bija istabiņa ar ventilāciju. Tur bija arī rācija, un kad notika civilās aizsardzības mācības, tur bija sakara mezglis. Starp eksporta ielu Katrīna dambi un Pētersels ielu uz bijušās Hermeliņa muižas zemes atrodas nelielu, bet ļoti interesantu ielu puduris. Tiesa, pēc otrā pasaules kara ieliņas zaudējušas daļu vecās apbūves, bet no Daugavas krasta ielas, jeb Vēžu ielas, pāri palikusi vien Vēža aste. Vēžu iela, tas ir Hermeliņa muižas īpašnieku jokdarbs, jau 1872. Gada viņi saplanoja viņu tā, ka uz kartes viņi izskatās, ka Vēžu divas spīles iet taisni un divi atzarojamie. Un vienu atzarojumu mēs tagad redzam gar Brandmūri, noliktos spikeru Brandmūri, mēs redzam tālāk dārzi, kas ir bija faktiski paša sākotnie, jo kamēr nebija attīstījusies osta, te bija ļoti parādīzes dārzi, faktiski Arkādijā. Kad saka attīstīties osta, 1910. Gadu Vēžu iela 5 nopirkā Georgs Kirkovils. Viņš strādāja par direktoru Slokas papirfabrika un līdz ar to, lai būtu tuvāk ostai, un Andrejs Savē, viņš te ierikoja papiru noliktavu. 2014. Gada Krišjēnis Ziedis, jau latviešu uzņēmējs, nopirka vēl pāris mājas un sāka būvēt arī spikeri, jau 2 stāvu spikeri pēc Eižana Valbes projektā. Spikeriem ļoti interesants monolīta betona konstrukcijas. Ulmaņu laikā Vēžu iela bija slavena ar saviem ēdienu veikaliem un traktieriem, bet Rīgas pilsētas ēdienu nams trūcīgajiem iedzīvotājiem 1930. Gadā tika uzcelts Mastu ielā. Arhitekta Osvalda Tīlmaņa projektētajā namā 3 ēdienu maksāja 75 santīmus, bet maizi deva par velti. Padomju laikā te atradās bonu veikals, bet tagad darbojas Dieva draudze. Mastu ielā, kuras pirmais nosaukums bija ūdens iela, vienmēr dzīvojuši jūrnieki un ostinieki. Tā māja ir celta jūrniekiem kā kopmītne, kā ģimenes kopmītne. Jūrnieki tā. Bet nu faktiski tagad tur vairs neviens jūrnieks nedzīvo. Mēs visi, kā saka tādi, kas gribēja skaisti dzīvot, tie viņi iegādājāmies šo te mājiņu. Mēs jau esam pagalma vidū, nu, starp mājām, vai ne? Un to ielu atrasti diezgan grūti. Nu, bet tad mani tāds orientieris. Karavella, poliklīnika,
bijušais albatros, jūs jau visi ziniet, kas ir albatros bijušais. Vai? Kosmos, jā? Nē. Nē, albatros tas bija dāmu paradīze, kur ja kāds bija dolāru dabūjis vai bonnu kādu, tad visas skrēja iepirkties kaut ko jauku. Nu, tad būtu teikusi bonnu veikals, tad mēs zinām. Nu, bet viņa sauc albatros, tas skaistāks skan. Bet blakus jums vēl tāda interesanta iela, jūs skatāties, vismaz nosaukums interesants, vēžu iela. Tur bija burvīgs, garšīgs veikaliņš, pārtiks veikals, bet nu maksimā, paliek maksimā, un viņš izputēja. Tā tos vēžus apēda. Tā tos vēžus apēda, jā. Tenī ostas pusē arī ir iznācis būt. Ne, nu, tagad jau tur ir liela darbība, mēs jau esam galīgs centrs. Jo, padomāju, tāda kultūras placis kā Andrejs sāla, nu tas taču ir kaut kas, vai ne? Šeit ir veca, tagad ir maza augsnes ieva, bet kādreiz šeit bija Līnu Mārkas dīķis. Un šī ieva līdz 1923. Gadam saucas par dīķu ievu. Kāpēc viņa tāda likumotā? Tāpēc, ka viena puse bija Jozefa Valtera asfaltbetona rūpniecība, un šī rūpniecība papošināja, tas visu laiku piepirka kvāt. Viena ēka no daudzām fabrikas ēkām vēl saglabājusies līdz mūsdienu. Jozefs Valters dibināts 1872. Gada un izgatavoja betona stābus, betona plātnes, asfalta betona plātnes priekš ievu. Un vēl šodien uz daudzām pagalma sēta stābiem un uz flīzītim var izlasīt šo vārdu. Bijušā dīķa ieva, tagad maza augsnes ieva, saglabājas tikai vienīgā māja, numur 5. Būta 1936. Gada pēc inženiera Jāņa Levāna projekta, bet īpašniece bija ar ļoti skaistu uzvardu Sofija Lihopoļskis. Gribu jums izstāstīt dažus stāstus, ko man pastāstīja Alūksnes ielas trešā nama bērni, 30. un 40. Gadu bērni. Daži no viņiem vēl joprojām dzīvo šajā namā. Toreiz šajā lielajā namā esot bijuši vismaz trīs pārtikas veikali. Katram no tiem bija zvaniņš. Katru mēnesi mājas saimnieks ierodas pēc īras naudām. Šodien bērni ir labi iegaumējuši un viņi jau sastājas rindiņā pie konfekšu veikala durvīm, jo zina, saimnieks ieies veikalā, nopirks lielu tūti ar konfektiem, iznāks laukā un vaicās. Kurš no jums ir vecākais? Tūlīt pēc tam konfektes tiks sadalītas. Alūksnes iela ir jaunāka par kaimiņienēm, jo savu pirmo vācisko nosaukumu Marienburgas iela tā saņēma 1910. Gadā. Tajā pat gadā tika uzcelti trīs nami ne pār numuru pusē, bet pretējo pusi aizņēma ģimenes dārziņi. Alūksnes iela 1, Alūksnes iela 3 būvēja arhitekts Konstantin Pekšens, un Alūksnes 1 īpašnieks un būvētājs bija Jānis Bisinieks, viens no ievaremekiem Latvijas kooperatoriem, arī kultūras un izglītības darbinieks, viens no firmas Diriks & Co. dibinātājiem, kas vēlāk izdeva pirmo latviešu enciklopēdiem. Alūksnes iela 3 un Alūksnes iela 1 var redzēt viens rokraks, jo vienāds ieies gan drīz kā Egiptes templi, bet uz Alūksnes ielas 3 ēks mēs redzam ļoti skaisti austrumkoki, kas ir tāds latviešu simbols, un aizdomīgi gliemežvāki, faktiski vidus jūras gliemežvāki, kas varbūt asociējas ar ostas tuvību. Visām mājām ir krāsnas apkure, tāpēc bērni vāc skaidas un dēļu galu sostā un Koplēns koks āģētavā vēžu ielas galā. 1944. Gada rudenī vācu virsnieki apstaigā namus, aicinot iedzīvotājus doties uz ostu pēc mantām, jo drīz tur visu uzspridzināšot. Un ko tikai te nesot nesuši pa eksporta ielu? Klavieres, mēbeles, bet abas māsiņas, Skaidrīte un Silvija, visvairāk priecājās, kad viņu tētis atnes mājās veselu mucu čokolādes. Ostu nepaspēja uzspridzināt, jo padomju karaspēks Rīgā ienāk ātrāk nekā gaidīts. Apkārt ģimenes dārziņiem uzceļ žogu ar sargtorņiem, kuros dežurē bruņoti kareivji. Bet ierobežotajā laukumā vācu karagūstekņi sāk būvēt mājas. Tās ir pilnīgs pretstats Augusta Malves projektētajam skaistajam namam.
te izmantots ķieģelis, atklātais ķieģelis, izmantota apmetuma gūda un rupja struktūra un arī pielietots dabiskais šunākmenu, latviešu šunākmenis, kas faktiski veido ornaments, ka pa gabalu var saskatīt visādas bareljefus un kā jūsu fantāzija darbojas. Latvijas Mākslas akadēmijas studentu galerija L. Noslēpumains un reizē simbolisks vārds, kā Latvija un laikmets, kā leņķis un labie darbi, jo galerijas izveidošana ir mecenātisma paraugs. Šī nav parasta izstāde, mākslas darba izstāde. Šī ir izstāde tehnikas ekspozīcija, lai parādītu cilvēkiem, kādā neparastā veidā ir tā pušie smagie metāla darbi, kas sākotnēji patiesībā bija vienkārši čuguņu radiatori. Kas tika sadauzīt, un tālāk, kā mēs redzam šajā nelielajā ekspozīcijā, kā nu, te ir izbērtais šuguns apakšā, viņi tika izkausēti tādā nelielā krāsniņā un ieliet iekšā putuplasti formās. Īpaši bieži mūs apmeklē paši mazākie rajona iedzīvotāji. Viņi atnāk, teiksim, pirmajā izstādes dienā, apskatās visu, nākošajā dienā jau nāk kopā ar saviem draugiem, un viņš šeit var pavadīt stundām. Ar visām mantām, izliek lēlas meitenes, puiši arī ar kaut kādām mašīnītēm raukājās. Un, nu, prieks jau rodas tajā faktā, ka viņiem patīk. Man te ir daudz jaunu atklājumu un es varētu teikt, ka šī ir viena no tādām noslēpumainākajām Rīgas vietām, kur beidzās tā kā Andrejsala centrs un sākās Sarkandaugava. Jo šeit dzīvo tādi vienkāršie Rīgas cilvēki, kuriem ir šeit pilnīgi sava pasaule, kas ir savādāk no tās turistu Rīgas, kas ir vecrīgā.